Projektā Dūmu ielas, Atmodas ielas un Kadiķu ielas pārbūve vērienīgas izmaiņas piedzīvos visas Bebru mikrorajons, bet ne visas gaidāmās pārmaiņas iedzīvotājus priecē. Daļa cilvēku pauž bažas, ka pēc būdarbiem mikrorajons zaudēs savu zaļo rotu, jo uz daudziem skaistiem kokiem uzvilkti sarkani krusti, tos gaida nozāģēšana. Projektā paredzēts nozāģēt kopumā 145 kokus. Jēkabpils pilsētas pašvaldības pilsētsaimniecības departamenta direktors Raits Sirmovičs skaidro, ka šie koki traucēs izbūvēt mikrorajonam tik ļoti nepieciešamās automašīnu stāvvietas. Bebru ielas mikrorajons patreiz ir tādā stāvoklī, kad šeit ir pirmkārt par šauras piebraucamās ielas. Tas ir viens. Līdz ar to satiksmes drošība un absolūti nepietiekams automašīnu stāvvietu skaits. Automašīnas tiek liktas uz jau tā šaurajām ielām. Apgrūtināta ir gan ugunsdzēsības transporta piepļuve vajadzības gadījumā, gan sanitāro dienestu un arī pašiem iedzīvotājiem. Neērti, kad ir mašīnas nav kur likt. Sirmovičs uzsver, lai gan daudzi koki tiks nozāģēti, vēl vairāk tiks iestādīts no jauna. Projektā plānots iestādīt 214 jaunus kokus, parastās kļavas, liepas, vilkābeles, pīlādžus un citus kokus. Tāpat paredzēts iestādīt dažādus košumkrūmus, piemēram klinčrozītes, spirejas, bārbeles, heihēras un citus. Tiks iestādīts vairāk nekā izcirsts, nerunājot jau par šiem daudzgadīgo puķu stādījumiem un krūmu stādījumiem. Tāpēc šeit, es domāju, nav vietas uztraukumam, kad Bebru mikrorajons kļūs bruģi iekalts, pietiekami būs arī zaļa apstādījuma. Sirmovičs skaidro, ka vēl nemaz nevar pateikt, vai tiešām tiks likvidēti visi koki, kas pašlaik ir apzīmēti kā nozāģējami. Realizējot projektu, jāskatās uz vietas. Viena lieta ir papīrs, otra ir situācija dabā. Ar vislielāko saudzību attieksimies pret šiem te stādījumiem. Ja tiešām redzēs, ka netraucē vai var kaut kā nedaudz pavīdoties apiet, tad to arī darīsim. Ja kādi iedzīvotāji versīsies domē ar lūgumu par konkrētu kopu? Izskatīsim katru lūgumu, kā mēs vienmēr to darām. Ja iedzīvotājiem kāds koks ir īpaša sirdī tūs, var vērsties domē ar iesniegumu, aicinot koku neaiztikt. Atgādinām, ka Bebru mikrorajona rekonstrukcijas laikā tiks nevien atjaunotas un paplašinātas ielas, bet arī izveidots daudz vairāk stāvvietu, tādējādi risinot pašreizējo problēmu automašīnu stāvvietu skaita trūkumu. Sīkāk ar projekta laikā paredzētajiem darbiem, tostarp arī ar to, cik daudz un kādi krūmi, puķu stādi un koki tiks iestādīti, var iepazīties portālā jēkabpilslaiks.lv, kur pieejama tāme. Sandra Paigaļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.